Jā, lielās Eirovīzijas debates, te tā tiek saukstās tā, šeit Eiropas parlamentā ir beigušās un tagad atliks tikai vēlētājiem pieņemt lēmumu, par ko tad viņi balsos pēc divām nedēļām. Šajās debatēs nepiedalījās divas politiskās grupas, abas no labā flanga, konservatīvie un galēji labējie, jo šīs abas grupas nav oficiāli izvirzījuši savus vadošos kandidātus, kas tad šeit debatēja. Bet runājot par debašu saturu, Ursula von der Leyen, kuras politiskā grupa saskaņā ar aptaujām ir nepārprotama līdere, faktiski šajās debatēs atkārtoja savas ilgadējās nostājas ekonomikas, migrācijas un aizsardzības jomās. Tas, kas debatēs izskanēja un kas bija interesanti, ka gan zaļie, gan sociālisti, gan liberāļi ir satraukti par to, ka pēc vēlēšanām Ursulas von der Leyenas tautas partijas grupa varētu sadarboties ar konservatīvajiem vai galēji labējiem. Von der Leyen gan iezīmēja trīs sadarbības kritērijas, ar ko tad viņa būtu gatava sadarboties, bet skaidru sarkano līniju tomēr nenovilka. Paklausīsimies lūdzu, ko viņa teica. Ar ko mēs vēlamies strādāt? Ar Eiropas parlamenta deputātiem, kas atbilst nevis vienam, bet trim kritērijiem. Pirmais ir proeiropeiskums, otrais ir par Ukrainu, tas ir pret Putinu, un trešais patiešām ir par tiesiskumu. Nikolās Šmits, kurš ir sociālistu kandidāts un, starp citu, arī pašreizējās Eiropas komisijas komisārs, un kurš parasti vienmēr piekrīt savai priekšniecei Ursulai von der Leyenai, šoreiz parādīja citu dabu, kategoriski noraidot iespēju pēc vēlēšanām sadarboties ar konservatīvajiem vai galēji labējiem. Paklausamies. Es esmu gatavs strādāt ar visiem demokrātiskajiem spēkiem, bet es neuzskatu, ka ECR vai ID grupa ir demokrātiski spēki. Kāpēc viņi nav demokrātiski? Jo viņiem ir ļoti atšķirīga vīzija par Eiropu. Atšķirīga vīzija nenozīmē, ka viņi nav demokrātiski. Paskatieties, kur viņi ir pie varas. Šajās debatēs bija iespēja uzdot jautājumus arī jauniešiem no dažādām Eiropas Savienības dalībvalstīm un simboliski, ka runājot par drošību, jautājumu uzdeva jaunietis no Viļņas. Par to, kā tad Eiropas Savienība varētu piespiest dalībvalstis vairāk sadarboties aizsardzības jomā un veikt iepirkums kopā. Un, piemēram, liberāļi saka, ka, lai to darītu aizsardzībai tieši, Eiropas Savienībai vajadzētu aizņemties naudu kopā šim nolūkam un tiem vajadzētu būt 100 miljardiem eiro. Jo Putins neapstāsies, tāpēc mums jāuzvar Ukrainā un tāpēc mums vajadzīga īsta Eiropas vara, jo vai ne jūs esat varens, lai sēdētu pie galdu un aizstāvētu savas intereses vai arī atrodaties ēdienkartē, par kuru lemj Pekinā un Vašingtonā. Mums tā nav pārāk jauka perspektīva. Sabirskās domas aptaujas gan liecina, ka, piemēram, zaļo partijai pirms vēlēšanām, partiju grupām pirms vēlēšanām neklājas īpaši labi, tomēr viņu kandidāti Teriju Rinki šeit zālē sēdošie jaunieši atbalstīja, jāteic, visvairāk. Viņa aicināja pilsoņus balsošajās vēlēšanās, lai apturētu galēji labējo spēku pieaugumu. Lūk, ko viņa teica. Es uzskatu, ka mēs nevaram runāt par drošību, nerunājot par to, kas, manuprāt, šobrīd ir lielākais draudz mūsu drošībai, un tas ir galēji labējo spēku pieaugums. Mēs redzam, ka ir galēji labējie politiķi, kas vēlas destabilizēt šo savienību, kas vēlas atņemt pamatu tam, kas pēdējo desmitgažu laikā ir veidojis mieru, brīvību un labklājību Eiropā. Kreiso politisko grupu pārstāvēja Valters Bērs, viņš ir no Austrijas, un viņš arī šeit debatēs runājot aizstāvēja sociālo taisnīgumu, iestājoties, piemēram, par īres griestiem. Bet viņš arī teica, ka ir jāsāk sarunas starp Ukrainu un Krieviju, ka jāpanāk pamieris un ka Eiropa nedara pietiekami, lai tad panāktu šo te mieru. Tādi ļoti dažādi viedokļi šeit, Eirovīzijas debatēs, priekšvēlēšanu debatēs, bet tad vēlreiz. Divas populāras partiju grupas, konservatīvie un galēji labējie šajās debatēs nepiedalījās.